Visaptvarošās militārās mācības Namejs 2023 šorīt notika neierastākā vidē Rīgas brīvostā, kuru zemesardzes pirmās Rīgas brigādes zemesargi kopā ar Nacionālās aizsardzības akadēmijas kadetiem slīpēja iemaņas kaujai Rīgas ostas teritorijā, cenšoties no tās padzīt smagi bruņotos nemierniekus. Mācības ostas teritorijā tika organizētas apzināti, jo tā ir kritiskā infrastruktūra. Uzbrukošajām vienībām, kuras veidoja zemesardzes pirmās Rīgas brigādes studentu kājnieku bataljonu zemesargi un Nacionālās aizsardzības akadēmijas kadeti, kuģu būvētavas ieņemšana nebija viegls uzdevums. Komandieris vērtēja, ka ar uzdevumu zemesargi tika galā teicami un kaujas iemaņas ir labā līmenī. Saskaņā ar mūsu scenāriju, protams, viņa bija kā svarīgs objekts, un tieši tādēļ tad mums bija jāpanāk tas, lai pretinieks šī vietā, kur bija iefiltrējies, tiktu iznīcināts. Bet tas jau iepriekš bija viss saplānots mācības scenārijā, un tad tas arī tika izspēlēts, lai mūsu vienība varētu trenēties veikt tos uzdevumus, kas viņai būtu jāveic. Militārās aizsardzības sfērā ļoti būtiski loma spēlē loģistika un transports. Un ost noteikti ir būtisks elements šeit transporta sastāvdaļā. Līdz ar to no vienas puses tad mums un mūsu cilvēkiem ir jābūt zinošiem un saprotošiem un jebkurā brīdī reaģēt spējīgiem. Un otras puses arī militāram segmentam ir jāsaprot, kas kādā veidā notiek ostā. Līdz ar zemesardzes pirmā Rīgas brigādes zemesargiem mācību procesā iesaistījās arī Rīgas ostas policija.